And now our next speaker is just getting ready, and it is Aikaterini Athanasiadou from Greece. Welcome her, and she is a representative of Educational and Rehabilitation Center for Visually Impaired in Greece. Tad latviski ir ierakstīts. Es saprotu, visiem ir skaidrs, kas ir Katrīna, no kurienes viņa ir un tātad, ko viņa pārstāv. Good morning. Good morning to everybody. I'm coming from the Center for Education and Rehabilitation for the Blind from Greece. I introduced you. Okay. So I welcome you. Thank you for inviting us, and we are very pleased to have you all here. Your town is very nice, and we thank you for your hospitality. Paldies par viesmīlību, kā parasti, joprojām mūsu pilsēta ir skaista, un arī Katrīnai viņa patīk. Un paldies par to, ka esam ielūgti uz šo konferenci. I work for the School for the Blind for 27 years. Es strādāju skolā neredzīgajiem jau 27 gadus. It is the only national center for the blind in Greece. Tas ir vienīgais valsts centrs neredzīgajiem visā Grieķijā. It is a public institution which belongs to the Ministry of to the Labor Ministry. Tā ir sabiedriska iestāde, kas pieder pie darba ministrijas ietvaros. Ja? Our job is to teach the blind and to do things for the blind. So we do, besides the education and their rehabilitation and all our programs that we have to help the blind for the education and to be included in the society. We also do books. We print tactile maps like you saw before. Can you explain, please? Tad mēs strādājam ar neredzīgajiem un mēs darām visu, lai palīdzētu neredzīgajiem. Mēs viņus mācām, mēs arī izdodam taktilās kartes un citus materiālus, kas var palīdzēt vājredzīgiem un neredzīgajiem tad iekļauties apkārtējā sabiedrībā. So we print all the books for the Ministry of Education in our center, and also the maps and all the materials for the blind in my institution. Tātad vēlreiz Katrīnas institūcija izdod grāmatas neredzīgajiem un strādā pēc izglītības ministrijas pasūtījuma. But we don't know how to print 3D print. Tas visiem ir skaidrs. 3D printers vēl nav skaidrs apgūts. I saw the job that the Mr. Meczak from Poland showed us. It is very nice, very interesting. We are impressed for their job. We do similar in our institution, but we don't do this by 3D printing. Katrīna novērtē poļu kolēģa darbu. Viņi Grieķijā dara kaut ko līdzīgu, bet ne ar 3D printeri. So, I did all this introduction to explain to everybody, to the blind people also here, to the visually impaired and to the technical partners here, that we need this consortium, we need this project to share information between us. And it's not only this, it's only one more option is the schools. Tad Katrīna piedalās šajā un Katrīnas institūcija piedalās šajā projektā, lai iegūtu vairāk tieši tehniskās informācijas un lai varētu izmantot šīs jaunās zināšanas savas skolas labā. So,
A project like this, an Erasmus project, give this opportunity to different institutions, like we have the knowledge how to deal with the blinds. The companies with the 3D printing do how to show us how to print 3D, and we have also the schools, the education, to match all this and to implement in the schools also. Un šis projekts ir tieši ļoti noderīgs, un šajā projektā satiekās dažādu sfēru un nozaru cilvēki. Tie ir gan skolotāji, kas strādā ar neredzīgājiem, tās ir tehniskas institūcijas, tehniski uzņēmumi, kas māk izmantot 3D printerus, un ir skolotāji, kas strādā tieši ar neredzīgiem, un tie visi satiekās, lai kopīgi izstrādātu jaunas lietas un lai palīdzētu vairedzīgo un neredzīgo sabiedrības daļai. So one needs the other, one hand help the other, and hopefully at the end we will have a good result and each one learn from each other. Un cerams, ka projekta noslēgumā mēs visi būsim mācījušies un katrs iegūs kādas jaunas zināšanas. Yeah. For the blind community, it is very important to have one more tool beside all the other tools that we use, like 3D printing, because we consider all of us that it is a future and it is another helpful tool in the blind education. Es uzskatu, ka neredzīgo sabiedrībai un neredzīgo kopienai ir vajadzīgs šis jaunas tehnoloģijas jāapgūst, un 3D printers, kas ir nākotnes tehnoloģija, tad būs noderīga visai neredzīgo kopienai. Also, there are a lot of blind children, at least in Greece, I think that everybody, in Spain, for example, and in all Europe, that they go to regular schools, to mainstream education. Vismaz Grieķijā un ļoti iespējams, ka arī citās valstīs ir daudz neredzīgo skolēnu, kas apmeklē parastās vai vispārējās skolas. So all the partners, we decided that we have to train these teachers in the schools how to deal with the blinds, how to deal with the visual impairment. It is one of our targets in the blind community. Un tātad viens no projekta uzdevumiem arī ir apmācīt skolotājus, kas strādā vispārējās skolās, kā strādāt ar skolēniem, kuriem ir redzes traucējumi. So, our role in the project in Greece, from our center, is to do a training course for the teachers in the regular school, to help them and to tell them what it is, the needs of a blind and visually impaired person. Tātad mūsu loma šajā projektā ir izveidot apmācības kursu skolotājiem, vispārējās izglītības skolotājiem, kas strādātu tieši ar vairedzīgajiem un neredzīgajiem skolniekiem. And to do this course, this training course, we need also a methodology. We need, and this methodology that we choose with the partners is the service learning course, the service learning. Tā, un lai šis apmācību kurs būtu sekmīgs, protams, ka vajadzīga attiecīga metode, un kopā ar partneriem tika nolēmts, ka šī apmācību metode būs šis service learning course. Domāju un konsultējos, kā to, lai iztulko latviski. Tas varētu būt kaut kas tāds kā pakalpojumu mācīšanas kurs. Nav īsti skaidrs, kas tas ir. Man arī sākumā nebija, tad man izskaidroja, bet es ceru, ka beigās visiem būs skaidrs. I'm going to tell you a few things, the main points of this training course that we designed for the teachers, and I start. Tā, tātad galvenie šī apmācības kursa punkti un pamatlietas. The aim of this course is to promote the service learning and active inclusion
as valuable pedagogical and didactic strategies to help teachers to understand the needs of the visually impaired and to improve the competencies of participating the teachers in specialized software like 3D printing and so on. Nu, tad galvenie kursa mērķi ir rosināt un veicināt šo pakalpojumu mācīšanu un aktīvu un izstrādāt pedagoģiskās un didaktiskās stratēģijas aktīvai iekļaušanai. Tāpat palīdzēs skolotājiem saprast to skolēnu vajadzības, kuriem ir redzes traucējumi, un uzlabot, jā. To show the technology, the new technology, how blind use technology in schools. Jā, un tātad arī uzlabot to skolotāju kompetences, kas piedalās šajā projektā, īpaši specializējoties uz dažādu jaunu programmu apgūšanu skolēniem ar redzes traucējumiem. We had some training methodologies. I'm not going to say all this. I just tell you the main points of the course. So I go, just a moment, I go a little bit further. This is the training course. The training course have 3 parts. The first part is about service learning. Jā, tātad kurs sastāv no 3 galvenajiem punktiem, kas ir šī pakalpojumu mācīšana. Okay. Shall I read or explain something? Yes, only the red one. The second point is, the second chapter, let's say, of the training course is about students with visual impairment. Yeah. And the third one is about the new technologies. So we have a course. The first part is duration 6 hours and it is about service learning. The second part is 18 hours for students with visual impairment, and the last part is 6 hours about the new technologies and how blind use new technologies. Tad īsumā kursa saturs pirmais ir tieši par šo pakalpojumu mācīšanu, otrs ir tieši par skolēniem, kuriem ir redzes traucējumi, un trešais ir par jaunajām tehnoloģijām. Clear? Good. So, about the service learning, in the introduction, we have some things about what it is service learning, so that the teachers know about this methodology to implement to their schools. Tad, ja sāk apmācību ar to, izskaidrojot, kas tad ir šī pakalpojumu mācīšanās, un izskaidrot to gan skolēniem, gan skolotājiem. Then we have the characteristics of service learning. Tad attiecīgi tā pakalpojuma mācīšanas raksturojums. Then we have how we implement a service learning program, so a teacher knows how we do and we design and we implement a service learning project. Pēc tam tātad skolotājiem tiek izskaidrots, kā to visu reāli ieviest dzīvē. Yeah. Then we give some good examples of service learning, so the teachers understand and see in practice some good practices. Protams, ka tas viss ir kopā ar piemēriem, kas skolotājiem varētu praktiski izskaidrot, kas tad šī pakalpojumu mācība tāda ir. And then we give to the teachers the opportunity to, with some directions how to design their own service learning project. Un pēc tam tāda norādījuma skolotājiem, kā viņi paši varētu izstrādāt savus pakalpojumus, sniegšanas mācības projektus. Okay. And then we go to the main chapter, which it takes a lot of hours, and it is our target how to give and to learn to the teachers the characteristics of a visually impaired person. Un pēc tam lielākā satura daļa ir veltīta tieši tam, lai skolotāji izprastu, kā strādāt ar cilvēkiem ar redzes traucējumiem. So we speak about the types of visual impairment because we are interested in teachers that they don't know anything about blindness.
Tā kā Katrīna saka, ka viņa projektā ir konstatējuši, ka skolotāji principā ļoti maz ko zina par redzes traucējumiem, par aklumu kā tādu, tad šajā kursā tiek izstāstīts arī un iepazīstināti skolotāji ar dažādiem redzes traucējumu veidiem. Then we give some elements about accessible teaching and how we teach to the blind. Tad pēc tam tiek izskaidrotas vairākas metodas, kā var strādāt ar neredzīgajiem. We give a chapter which is very important about how we develop communication skills with the blind for the teachers that they have a blind person in the classroom. Diezgan svarīga nodaļa ir arī kā attīstīt, kā izveidot saziņas prasmes ar neredzīgajiem skolēniem. And we give a lot of things about the environment in the classroom, how we can deal and how we can modify the classroom if we have a blind person in the classroom. Bez tam tiek dotas praktiskas zināšanas par to, kā iekārtot klases vidi, varbūt kā to pārveidot, lai tajā būtu ērti un droši strādāt tieši skolēniem ar redzes traucējumiem. Okay. Then we give a little elements about the social inclusion because if the blind children in the classroom we want to include it, we give some elements about the social inclusion of and we give some tips to include the children normally in the classroom. Bez tam tiek doti arī padomi, kā vai idejas, kā iekļaut neredzīgo skolēnu klases kolektīvā. And then in the end of the course about blindness, we go more deep and we give information about technology because all this 3D printing is going to implement to technology courses in the schools. Jā, tad kursu noslēgumā tātad skolotāji tiek iepazīstināti ar jaunajām tehnoloģijām un tie ir tieši kā strādāt arī ar programmatūrām. Yeah. And at the end we give some information, general information about how the blind use the new technology. Because if they want to do a 3D project in the classroom, the teachers also need to know the tools of a blind and how he uses technology, computers and which are the assistive technology for them. Tad pašās noslēgumā skolotāji tiek iepazīstināti arī ar modernajām tehnoloģijām un tām programmām, ko neredzīgie skolēni jau lieto tā, lai arī pašiem skolotājiem būtu skaidrs, kā tas strādā. And this is also about equipment and the new technologies. And we consider with these three elements, we give all the package to a teacher to have a knowledge about the world of the blind. Un Katrīna saka, ka viņa cer, ka ar šīm trijām kursa daļām, šīs trīs kursa daļas veido to veselumu, kam vajadzētu palīdzēt skolotājiem strādāt ar neredzīgo sabiedrības daļu. Yes. This course is going to be face-to-face on September. All the consortium of the project will do a face-to-face program for the teachers in the schools that they are involved in the project. Tad septembrī šis kurs sāksies Grieķijā. Tad Grieķijā būs pilota skola, kas izmēģinās šo kursu. And this course also it will be made online. It will be a mock version, online version for the teachers that they want to have this information and this course. Un vienlaikus notiks arī tātad online kursi, lai tajos varētu piedalīties vai informāciju varētu iegūt arī tie skolotāji, kas nevar piedalīties klātienē.
Our ambition is to all this course also addressed to the teachers has evaluation test to test themselves about their knowledge from this course. Tad kursa noslēgumā ir paredzēta arī tāda kā vērtēšanas vai eksāmena daļa, kurā skolotāji varētu novērtēt pirmkārt paši sevi, kā viņi ir apguvuši to, kas viņiem tika mācīts kursos. Yes, they will have the possibility also to evaluate the whole course, if it was useful or not for them. Skolotājiem tiks dot iespēja arī novērtēt kursu kā tādu, vai tas viņiem bija noderīgs vai ne. Yeah. And through all this course, we will give them also the opportunity to see photos, videos, and everything to enrich, let's say, this course and their knowledge. Un, protams, ka kursu laikā tiks arī rādīti video un dažādi vizuāli palīgi materiāli, kas varētu palīdzēt skolotājiem apgūt šo kursu. We think that if the teachers in the schools know what it is service learning, what it is blindness and the characteristics of the blindness, and then if they have the course of the knowledge about how to print 3D, to combine on all this and to do a project in the classroom, so to implement all this knowledge and see the results. We are going to see at the end. Tātad, ja skolotājs būs aprunāts pirmkārt ar zināšanām par to, kas ir šī pakalpojuma sniegšanas mācība, ja viņš zinās visu par to, kādas tad ir neredzīgo un vājredzīgo vajadzības. Ja skolotājs mācēs pielietot jaunās tehnoloģijas, tad to visu apvienojot kopumā, tas varētu dot labu rezultātu, iekļaujot neredzīgo sabiedrības daļu kopējā sabiedrībā. We all are new in this, on this. We all do our best and thank you. We all thank this opportunity that this program, this big program, Erasmus Plus, give us the opportunity to implement and to let's say reinforce our knowledge to implement other people also. Un tāpēc mēs esam ļoti pateicīgi šim Erasmus Plus projektam, ka viņš šo lietu, kas ir mums visiem jaunums, par ko mums varbūt īpaši daudz nezinām, dod mums iespējas savienot, apvienot spēkus, lai kopā radītu kaut ko jaunu. And for this we need the help of everybody, and so that it is what we do in this project, and thank you all for your attention.